Liepas satumst, lapās apklust vējiem, savāds gurdums, zāle lejupmāc, un tu atkal šodien nevarēji atnākt šurp, kā bija norunāts, un tu atkal šodien nevarēji atnākt šurp, kā bija norunāts. Kamdēļ teikt un smaidot solīt klusi, kad tu nāksi, tad, kad saule riet. Ja tu zini, ka uz citu pusi gribas tev tai pašā brīdī. Miglā asaroks, ko tur liekties nav vērts, tikai tevi es mīlējis esmu. Kādā dīvainā sulā savas lūpas tu mērķis, kad tās kvēl ar tik sarkanu dvēsmu. Kādā dīvainā sulā savas lūpas tu mērķis, kad tās kvēl ar tik sarkanu dvēsmu. Tur, kur bulvāri kūp, tevi satiku reiz, un vairs nezinu, mierā nemirklī. Uz tās stūra, kur lūdz, naudu ubaks sev greiz, mani samīs drīz ilgas kā zirgi. Uz tās stūra, kur lūdz, naudu ubaks sev greiz, mani samīs drīz ilgas kā zirgi. Es šodien klusi pavadīju dienu, uz sliekšņa sēdot, kamēr saule riet. Es skatījos, kā dārzos novāc sienu, kā strādnieki no darba mājās iet. Es klausījos, kā zirgus sētās dzirdī, kā līdz ar putniem kaut kur bērni dzied. Un savāds klusums bija manā sirdī, kas tagad vēl kā smarža neiziet. Pār manu galvu liepas bija un tāle, zem manām kājām saulē sila gaišā smilts, un smaržoja pēc medus sīkā zāle, un sejā plūda vējš, kā elpa silts. Es šodien klusi pavadīju dienu, uz sliekšņa sēdot, kamēr saule riet. Ja tā es spētu nodzīvot vēl vienu, es varētu kā agrāk atkal smiet. Šovakar gribas man sapņot par visu, kas augstāks par torņiem. Skvērā uz sola, kur garām gūts tramvajs, vai nejūti smaržas no pļavām brīkšķi vāras un maigas kā lietus. Tur droši bērs debesīs zilās stāv balti kā naktskreklos. Jasmīņi smaržo, govis nopūšas kūtīs, šķūnīšos mazos kā alga, gribētu iegrimt tur sienā, skūpstošā sienā. Šovakar gribas man sapņot, tik sapņot, un neaizmirst, ka vajaga naudas. Ir šodien pirmais sniegs, tik mīļa, laba diena, ka mīļu labu gribu stāstīt jums. Aiz loga eglīte kā sirma karaliena, un neskur pazudis viss rudens pērkums.
Es klejot izeju pa rudens takām klusām, un maigi seju skar man ziemas vēsais glāsts. Pēc sāpēm, nelaimēm un rudens naktīm trakām, viss ienaids zudis, kā nazis neatvāsts. Liepas satumst, lapās apklust vēji, savāds gurdums zāli lejup māc. Un tu atkal šodien nevarēji atnākt šurp, kā bija norunāts. Kamdēļ teiktum smaidot solīt klusi, ka tu nāksi tad, kad saule riet, ja tu zini, ka uz citu pusi gribas tev tai pašā brīdī iet. Laikam tīk tā doma tev un jūta, ka es mokos tevi gaidot viens, kamēr vējš pār zemi nakti sūta, tumsā pazūd ceļa baltais piens. Kā lai zin, varbūt tā arī labi, ka te sēžu skumjš un vientulīgs. Mani draugi tagad ceļa stabi, nakts un klusums, klusums brīnišķīgs. Arvien vairāk un vairāk man netīk par cilvēku būt. Viss kaislību kairums manī pamazām zūd. Kaut es kļūtu par kaktu pils zirnekļu tīklu, vai vienkārši mīklu un oranžu kaktusu. Kaut vai par plāceņu savas istabas grīdu, tad man nebūtu jāceļās katru rītu. Saule manī sēstos, suns piegrūstu urnu, es cilvēkiem pazoles plēstu, bet kurnu? Velti savas smadzenes es žņaucu un burnu. Es esmu tikai cilvēks. Sīks, mazs. Un kas ir mans spēks? Nekas. Par sevi 10 reiz augstāk var sienāzi slekt. Velti es saucu zvaigzni sev plaukstās, man ļauts tikai degt. Ak, kaut es varētu pārdurt rietus, lai viņu vīns manī plūst. Tad savu sirdi kā ziedu celtu vējā, lai lūst. Nesēdi, draugs mans, uz trepēm. Istabā iekuršu kamīnu 13 pagalēm. Noņemšu spilvenus abus no gultas un pārklāšu viņus ar segu, ko esmu atvedis līdzi no Kirkīzu teltīm. Velti nakts gribēs iekāpt pa logu, aizvilkšu aizkarus priekšā. Tik biezus, kā tavus matus. Noaušu veikli tev kājas un atdošu pagultai kurpes. Sēdēsim abi tik tuvu pie uguns, līdz drēbes no kvēles sāks kulpēt kā sasieti zirgi. Uz tavām lūpām būs nolaidies klusuma putns. Manās acīs tu sēdēsi visa kā klēpī. Un es tev stāstīšu stāstu par zēnu, kurš staigāja apkārt pa sētām un stāstīja jokus.
kā chloroforms aizvēra cilvēkiem acis. Kabatas pulksteņi izlikti uz galdiem skaitīja guļošo elpu. Es vientulīgs bulvāros klīdu, un klīdu, it kā ar soļiem gribētu saskaitīt zvaigznes. Skumīgais pretnācēji, vai esi redzējis cilvēku tādu, kurš noliecies alejā sēž blakus samītai banāna mizai un papīra galam sēž zemē pieglaudus roku? Vai esi manījis cilvēku tādu, kas laipni pasniegto kinoprogrammu vietā uz bulvāriem labāk saņem uz zemes lidošo dzelteno lapu? Skumīgais pretnācēji, tas esmu es. Kādreiz no trepēm un pelīgā lifta es mācījos traukties uz augšu, bet liftam uz trepēm pietiek ar 7. stāvu. Man tagad vairs ne. Cēlāji, namdari, kam dēļ jūs neceļat ar 110 stāviem torņus, uz kuriem kā putni varētu atsēsties mākoņi? Pusnaktī mēnesis garām iedams ieturēt maltīti. Un tad es sajustu labi, ka arī es pat, līdzīgi mākonim tālam un mēnesim, varbūt pēc 30 gadiem būšu tik elpojums mazs, putekļu vīstoklis irstoši, kas nespētu pārklāt kā nākas pat vienu alejas krūmu. Pusnakts kā chloroforms aizvēra cilvēkiem acis. Kabatas pulksteņi izlikti tumsā uz galdiem skaitīja guļošo elpu. Un es, vientulīgs, bulvāros klīdu, it kā ar soļiem gribētu saskaitīt zvaigznes. Kam dēļ es sēdēju šeit? Kam dēļ? Arā kā putns jau lidoja laiks, kad meitenes gaida sūcošus skūpstus un rokas, kas palīdz tām atraisīt kurpes un apogāt tērpus uz sāniem un novilktās zeķiskā pamestas čūskādus uzdāvāt kaktam. Kam dēļ es sēdēju šeit? Vai man bija mirusi māte, draugs atstājis mani kā salauztu slēpi? Čak, ko tu slēpi? Slēpi? Jā. Kam dēļ tu savas smeldzošās, urbjošās sāpes un ilgas nedrīksti izkliegt kā sirēna visiem? Celies un teic, cik tev sveši un riebīgi liekas šie pāri, kas garām tev slīd ļogoties sāpīgi kāri, it kā tie dejojot gribētu saskarties kaili. Teic, ka šī sarkanā gaisma duras tev acīs kā zobeni smaili. Teic, ko? Tu klusē? Tev bailes? Jeb tu domā, ka vārdi šai telpā lieki, šai telpā, kur apkārt tik pludo sarkana gaisma, kauts mūzika, sievietes runā? Nē, tās mūld. Kaislīgas vīriešu alkām vairs tikai ar gurniem, ar atklātiem spīdīgiem ceļiem un pagaidām apslēptām grūtīm. Tu domā? Smieku. Tu sēdi šeit mierīgs un kalsns kā mūks, bet vēro, vai sulaiņi nerausta plecus, vai apteksnes atklāti nesmīd un staigulas, vai tās nožēlā nekrata galvu. Nabaga dzejnieks, viņš slims, vai ir ievainots nelāgā vietā? Nelga, vai gribi par apsmieklu palikt? Celies un gāz dūri galdā tā, lai alus kaus kūleni apmet līdzīgi pāršautam zaķim, bet vāze ar ziediem met gaisā, kur pakams to grīda un sasitīs drumslās. Gāz dūri un teic,
Jūs, kas domājat, ka esmu vārgs, jūs, kas tik mirklis putekļu pelēkā plēve, ievainots auglis, kam sakrist pirms laika, jūs, ja es nesviežu slepeni acis katrai meitenei tūlītais blūzis, ja es nelienu steidzīgs kaut vai telefonu būdā uz ielas pēc katra it kā uz prīmusa sildīta skūpsta, tad jūs domājat, nelgas, ka es nezinu mīlas? Nē, es pat pielūdzu kaislību elku, un es mīlu un mīlēšu vienmēr. Mīļš, paldies, ka devāt šovakar priekšroku Čakam, ka visi satikām šovakar Čaku. Paldies! Šī ir mūsu, šī ir mūsu otrā izrāde. Mēs sirsnīgi pateicamies par atbalstu, lai taptu šai izrādēji Čaka muzejam. Kā redzat, biblioteka ir izdrotāta Čaka portretiem. Mēs sakam paldies Čaka muzejam, Inetei Frēdenfeldei par slēģiem, kas ir veidoti speciāli Čaka dzejai, Jelgavas mēbeļu godei Dāvidam Sīlim par interjeru iekārtojumu, Alunāna muzejam par tērpiem, Jelgavas mūzikas vidusskolas skolēniem. Jā, un arī entuziastam Uģiņu Tigo Glāzītim un roka mūziķim TV personībai Jānim Bukumam, kas ierunāja dzejoļu fragmentus, kā jūs dzirdējāt, varbūt arī atpazināt. Un Haraldam Bukšam, mūsu kolēģim, par kā tehniskais atbalsts. Un, protams, manām brīnišķīgajām kolēģiem, ar kurām mēs esam uz viena viļņa. Mūsu brīnišķīgie kolēģi, par scenāriju.